Par ūdens kvalitāti ik viens var spriest pēc tā garšas, krāsas, smaržas un duļķainuma, tomēr tas ir ļoti virspusējs vērtējums. Par pilnīgi tā nekaitīgumu iespējams pārliecināties vien laboratorisku izmeklējumu laikā. Tādēļ pašvaldības IA ūdeka piedāvā bez maksas veikt ikdienā lietotā ūdens kvalitāti laboratoriskos izmeklējumos. Lai to paveiktu, interesentiem jāpiezvan uzņēmumu dispečeram un jāatstāj savu kontaktinformāciju. Laboranti ar personu sazināsies un vienosies par laiku, kad konkrētajā adresē varēs noņemt ūdens paraugu. Kad analīze būs gatavs, par rezultātiem tiks informēta personīgi. Tur ir divi veidi analīzes, ir gan ķīmiskās, gan mikrobioloģiskās analīzes. Ķīmiskās var veikt principā dienas laikā, mēs jau zinām rezultātus, bet mikrobioloģiskās, tā kā tas tiek sūtīts uz certificētu neatkarīgu laboratoriju, nu tur var kāds 3-4 dienas aiziet. Jā. Bet katrā ziņā nedēļas laikā mums jau šie rezultāti ir. Cilvēki var vest ūdens paraugus arī paši, taču ir jāzina, kā tos pareizi noņemt. Ir jāmāk arī pareizi noņemt tas dzeramais ūdens. Nedrīkst no pašas virspuses, nedrīkst no pašas tur apakšņemt. Nu, viņu jāņem no vidus, teiksim. Tas apjoms ir vajadzīgs? Apjoms pietiek ar litru. Dažkārt vērojam būtiski atšķirību ūdens kvalitātei. Ja ūdeks pieslēgumos tā ir augsta, no akām un dziļurbumiem ņemtais ūdens reizēm ir pat ļoti nekvalitatīvs. Ir jau pirmie rezultāti, gan ķīmiskie, gan mikrobioloģiskie par tām mājām, par tiem īpašumiem, kas atrodas pilsētas centrā, Uzdevas ielā. Tur bija paprasījuši arī nekustamo īpašumu pārvaldē uztaisīt šīs analīzes, un tie analīžu rezultāti ne par ko labu neliecina. Šis piesārņojums ir gan ķīmiskais, gan mikrobioloģiskais. Redzēsim, kas tālāk būs. Ir tagad no Krieva laukiem dažas mājas, tur ir paprasījušas, un no Dampeļiem, man liekas, ir māja. Nu, par tiem mēs rezultātiem pagaidām neko nevaram pateikt, bet tie pirmie dati, kas mums jau atnāk, nekas iepriecinošs tur nav. Viņš ir bīstams, viņu nevārīt, principā nedrīkst zert, jo tur ir gan kolitās baktērijas, nu, kas liecina, ka šajā tā saucamajā dzeramajā ūdenī ir fekāliju piemaisījums. Tas ir no tā, ka, teiksim, tie gruntsūdeņi apkārt ir piesārņoti, ja, teiksim, arī, piemēram, šī spica vai jāk atrodas pavisam netālu no tas nosēt septiķe, kur nonāk tā, teiksim, tā privāta īpašnieka kanalizācija, tad tas sajauku, tas risks ir diezgan augsts. Nu, ja runā par to īpašumu, kas ir Uzdevas ielā, tad tur jau ir tas pievadi ir izbūvēti mājai, tur tikai mājai vajag sarunāt kopā un pieslēgties, ja, tur nekas tāds nav. Un, protams, tad, kad viņi saņem šos rezultātus, nu, lai cilvēki domā, mēs jau paši viņam nevaram uzspiest to pieslēgumu veikt. Ja. Bet es ceru, ka katrā ziņā šie iedzīvotāji aizdomāsies, kad saņems tos rezultātus, un izteiksies pareizos slēdzienus, es tā ceru. Edgars Daugavs uzsvēra, ka cilvēki dažkārt pat neaizdomājas par to, kādu ūdeni tie dzer. Es saprotu, jā, ka varbūt tās pits ir lētāk, ka centralizētais ūdensapgāde kanalizācija, tas ir ne tikai servis, bet arī kaut kāda izdevuma. Jā. Bet, tiemžēl, tas varbūt arī dažos gadījumos varētu būt bīstams arī veselībai. Ūdeks nodrošinātā ūdens kvalitāte Ventspilī ir viena augstākajām Latvijā. Turklāt dzeramā ūdens pilnīga attīrīšana norit vidai pilnīgi nekaitīgā veidā. Ūdekas kvalitāte dzeramajam ūdenim ir ļoti augsta, jo mēs arī neizmantojam nekādas ķimikālijas šī dzeramā ūdens attīrīšana, ja salīdzinām, piemēram, ar to pašu Rīgu vai Liepāju, Daugavpilī. Ja. Tur tiek izmantots arī ķimikālijas dezinficēšanai. Mums, principā, tas ūdens jau, kas pienāk no artēriskajiem urbumiem, viņš jau praktiski arī ir diezgan tīrs un varbūt pat varētu pat teikt dzerams. Ja. Vienīgais, ka tur ir drusku paaugstināts mangāna un zelsa saturs. Bet šis mangāns un zelsa piemaisījums paliek uz filtriem, un tas, kas jau aiziet pēc filtriem, viņš ir ļoti labas, augstas kvalitātes. Viņš ne ar ko nav sliktāks, ticiet man, par tiem dzeramiem ūdeņiem, ko pārdot lielveikalos. Lokālo ūdens iegūs vietu bezmaksas analīžu akcijā Ventspilnieki varēs piedalīties līdz pat 31. jūlijam. Artūrs Sanč, Ins Žodziņš, Kurzemes televīzija.